Šī oga, pareizi gaida, šī oga kļūs par tādu simbolu ļoti daudziem cilvēkiem visā pasaulē, jo rīt ir visu svētotību. Foto brīdi Latvijas rekords, nu tas ir skrundēniešiem drošam. Bet šis dācis ir... Tegunkiju nārā atstāt astīt par tiek apmeklētājiem. Nu labi, vēsti logu ciet, neviens tur iekšā nav. Tas nu. Ir tāds trešais kriterijs. No tā. Jā, o. Jā. 2 metri 6 centimetri. Tāk laikam divi nopietni pretendenti. Un iespējamais šī gada čempions, lūk, sasildīts siltumā stāvējis skrunda Daina Badovska. Viņa ir šeit. 5 kilogrami! Nu, tagad Daina šāja šeit. Lūk, viņi! Un ja tagad nebūs par jums rakstīt avīzīte. Valdis ķirbu gads, man ķirbu laukslīt tā sastīgojas, un tik būtu ķirbi bija, ka man vēl tagad ir puslauksa ķirbiem ar lieliem ķirbiem, kur viņus grūti gan iecelt, gan izvēlt, tad, kā teikt, šķēržam viņus, lasam sēklas ārā, ēdam paši, kaltējam, dosim ziemā putniņiem, lai tiek, nu tā. Notika burtiski. Vienu dienu līdz visu svēto dienai, kad šī oga, ja daudz varbūt pat nezin, ka ķirbis tad ir oga, pārvēršās par tādu simbolu visā pasaulē, kas vieno visus cilvēkus, neskatoties no viņa ticības, vecuma, dzimuma un tā tālāk. Tāpēc es esmu ļoti gandarīts, ka šī tradīcija kopā ar Maksimu ir radusies. Un kas vēl būtu vēl skaistāk šādā skaistā rudens dienā, zoģiskā dārza 100 gadu jubilējā, kā šāds noslēgums.